Apmēram 10% cilvēku populācijā dzīves laikā attīstās cukurdiabēts. Tas ir gana daudz, un daudz cilvēki līdz tam, kad kaut kas nenotiek ar viņu veselību vai kāds arī akūta sirds problēma, līdz tam pat nezin, ka viņam ir cukurdiabēts. Tādēļ šīs pārbaudes ir nepieciešams veikt katru gadu. Daudz pacienti, cilvēki, teiksim tā, pat nezin, ka viņiem ir diabēts. Tādēļ ir nepieciešams veikt regulāri savas veselības pārbaudes pie ģimenes ārsta, tajā skaitā noteikti cukura līmeni asinīs. Ir zināms, ka sirds un asinsvadu slimības ir galvenais otrā tipa cukurdiabēta mirstības cēlonis. Līdz ar to, protams, sekas ir ļoti nopietnas. Ja diabēts netiek laicīgi atklāts un pienācīgi ārstēts, tad diezgan ātri var attīstīties gan sirds asinsvadu saslimšana, tad vainag ar tā arī apkaļķošanās, sašaurināšanās, kas var novest līdz sirds infarktam, vai arī tiešā veidā slikti kontrolēts diabēts ietekmē sirds muskuli. Tas kļūst tāds biezāks, vājāks un arī noved līdz sirds mazspējai. Zināms, ka otrā tipa cukurdiabēts tā ir arī dzīves veida slimība. Lielā mērā tas atkarīgs no mums pašiem. Cik esam aktīvi, cik esam sportiski, kāds ir mūsu ķermeņa svars, ko ēdam. Un līdz ar to mēs teikt, ka cukurdiabēts ir viena no civilizācijas slimībām. Es esmu endokrinologs un katru dienu strādāju ar pacientiem ar otrā tipa cukurdiabētu. Un tā ir lieta, par kuru mēs dažreiz ikdienā neaizdomājamies, jo tad, kad mums ir stress, tad mums ir kortizols, kas darbojas pretīm insulīnam, kad mēs nepietiekam izguļamies, jo, ja mēs neesam izguļojušies, mums atkal ir vairāk stresa hormonu. Un mēs, diemžēl, nepareizi ēdam daudz iemeslu dēļ, un mums ir daudz mazāk fiziskā slodze kā parasti. Visi šie faktori nosaka to, ka insulīns šūnās nevar strādāt pietiekami labi. Un līdz ar to insulīns veidojas vairāk un attīstās sindroms, ko sauc par insulīna rezistenci. Un insulīna rezistents ir arī sirdī, jo sirds patiesībā arī ir muskulis. Un tātad, kad mums ir insulīna rezistence, sirds, kura normāli tukšā dūšā ēd taukskābes, bet pēc ēšanas izmanto glikozi, un glikozi izmantot sirdī ir enerģētiski izdevīgāk. Tajā brīdī, kad mums ir insulīna rezistence, mums ir abi substrāti. Mums ir daudz glikozes un mums ir daudz taukskābju. Bet sirds insulīna rezistences reakciju dēļ nevar izmantot īsti nevienu ne otru. Un tas nozīmē, ka lēnām attīstās sirds mazspēja. Proti, katra sirds šūniņa sliktāk savā vietā, kur dedzina, ko sauc medicīnā par mitohondriju, tiek pie šīm te uzturvielām, taukskābēm vai glikozes, lai pārvērstu ATF. Tas ir tas, kas ir enerģija. Un tātad pirmais, kas mums ir jādara, mums ir jāveic cik pa brīdim, vismaz pēc 40 gadu vecuma, mums ir jānosaka glikoze vismaz tukšā dūšā. Ja tā ir lielāka par 5,6, bet nesasniedz 7, tad tas ir tā saucamais prediabēts. Un tas ir signāls, ka mums ir jāmaina visi tie faktori, kas ir dzīvesveids, stress, uzturs, fiziskās slodzes, lai mēs uzlabotu šo insulīna jutību un lai mums neattīstītos diabēts un lai mūsu sirds būtu vesela. Es esmu dr. Štelmane, endokrinoloģe, un ikdienā konsultēju pacientus ar cukurdiabētu. Vairums no maniem pacientiem ir ar otrā tipa diabētu. Daļa no viņiem ir gados vecāki, viņiem ir arī paaugstināts asinsspiediens, liekas svars un daļai arī kāda no sirds asinsvadu slimībām. Slimojot ar cukurdiabētu, protams, ir jāmēra savus glikozes līmenis asinīs, jāseko holesterīna skaitlim, asinsspiediena svārstībām un jāsakot, lai tie būtu vēlamā intervalā.
Cukurdiabēts ir viens no galvenajiem sirds mazspējas cēloņiem. Tādēļ pirmām kārtām nepieciešama arī rūpīga diabēta kontrole. Tāpēc katram būtu jāzina sirds mazspējas pirmie simptomi. Un atrodot kādu simptomu sev, nekavēties un pārunāt par to ar ārstu un kopīgi izlemt, kādi papildus izmeklējumi būtu veicami, lai sirds mazspējas diagnozi izslēgtu vai apstiprinātu. Atbildot uz jautājumu, vai slimojot ar diabētu jādomā arī par sirdi, es varu atbildēt jā, jādomā un jāieklausās savā sirdī.